Līdz šodienai, 15. martam, pedagogu arodbiedrības padome bija devusi laiku valdībai, lai tā regulējumā iestrādātu grozījumus par streika prasību izpildi. Kaut arī nozares ministri streikam pamatu neredz un norāda uz būtisku papildu naudas piešķiršanu pedagogiem, arodbiedrība turpina uzstāt, ka tai nav pārliecības par finanšu avotiem un to, ka grafikā būtu iekļauti visi pedagogi. Jau šodien Izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības padomes sēdē lems par protesta gājienu organizatoriskiem jautājumiem. Savukārt mēs studijā esam aicinājuši ministru prezidentu Krišjānu Kariņu, lai vaicātu par risinājumiem gan izglītības, arī veselības un citu nozaru vadībā. Labrīt, Kariņkungs. Labrīt. Labrīt. Sajūta tad, kad drusku no citām planētām zinātnes ministrija, izglītības un līdzdejeb skolu arodbiedrība sarunātos, it kā apgalvo, ka mērķis ir viens, tai pašā laikā nu, gan tā skaitļu interpretācija, gan tie risinājumi visu laiku atšķiras, nepiekrīt arī līdzkārtējām izmaiņām par darba samaksu, ka daudziem pedagogiem alga varētu nepieaugt, ja viņiem jau ir šie 8,5 eiro stundā. Ko valdība darīs? Es domāju, tad pavisam praktiski vai pasteiksies, lai tos tehniskos normatīvus ātrāk sakārtot vai, nu, nezinu, nesteiksies un streiks, nu, ja būs, tad tā ir pedagogu bumba šoreiz. Jūs prasat ļoti labu jautājumu. Ja atļausiet, es viņu divās daļās centīšos atbildēt. Tātad tas pamatmērķis, kas man ir kā valdības vadītājam, ir gādāt par to, lai izglītības sistēma labāk kalpot mūsu jaunatnē. Mums, diemžēl, mēs redzam, ka mums ir skolas indivīdi, kas absolūti izcilnieki pasaules olimpiādēs uzvar absolūti ar eliti. Mums valstī nav grūtības, bet mums, kā varētu teikt, ir vidējo vai tiem, kuri drusku sem vidējā, tas līmenis, nu, viņš nekalpo ne jauniešu interesēm, ne valsts interesēm. Mums šeit ir jāievieš maiņas, pārmaiņas. Katra reize, kad runā par pārmaiņām, pamatā visi, kas ir tieši aktīvi iesaistīti, pretojās ar rokām un ar kājām. Tas ir cilvēciski, arī Latvijā mums tas ir. Un šobrīd manā sapratnē skolotāja arodbiedrības ir nostājušās tajā pozā nekādas pārmaiņas, tik dodiet vairāk naudu. Nu, tā ir viņa pieeja. Es uzskatu, ka viņi ir maz auglīgi, jo valstī, ja mēs gribam vairāk naudas, tad es varētu, nu, tad, lai viņi piedāvā, ko tad valdība, lai un saim, mēs varētu apstrināt pienot nodokļu pieaugumu. Nu, PVN pa 1-2%, droši vien tas pietiktu, lai varētu visiem maksāt vairāk naudas, nemainot sistēmu. Rezultāts tad būtu, protams, masveida protests no nodokļu maksātājiem. Kāpēc tam mums jāmaksā vairāk? It kā vien ir apmierināt, bet droši vien sabiedrības lielais vairums dziļi neapmienāts. Tātad es šobrīd neredzu to kā iespēju. Tad otrs ir pārdalīt naudu, nu, atņemt kādam. Nu, tad, lai kāds lūdzu parādi īsti no kurienes, lai mēs atņem no aizsardzības, šādos ģeopolitiskos apstākļos, no pensionāriem, no mediķiem, nu, no policistiem. Valstī faktiski šie visi izdevumi pasteņi, tā nauda, kas iekasēta nodokļos, viņi jau nepazūd, viņi tiek pamatā izmaksāti visādās algās un pabalstos. Tātad šajā gadījumā, kam ir jānotiek divām lietām? Viens, ministrija strādā pie plāna, kā tad uzlabos mainīs sistēmu, lai jauniešiem būtu labāk. Tas ir par skolu tīkli runa. Tas ir par skolu. Cik daudz naudas tur ir iekšā? Man ministri teikusi, ka tur ir pat līdz 60 miljoniem. Vai tā ir vai nav, es nezinu, tas būs ministrijas aprēķins. Un tas arī, nu, diez, ja, pat ja ir, diez vai tur vienu gadu laikā tā nauda ir iegūstama, tas būs pakāpenisks process. Bet ko es gaidu, ir skaidri redzēt, kāds būs sistēmisks uzlabojums, un tad paralēli tam, labi, redzot, beidzot un vienojoties, uz ko mēs ejam, kas vēl ir darāms, lai starplaikā gādāt vēl papildus naudas līdzekļus. Šogad jau ir Finanšu ministrija lēš, kad ar agrākiem un šī gada lēmumiem, kad 100 miljonu papildus ir jau iegājuši pedagogu algām, tas jau no janvāra tiek izmaksāts. Tas viss jau ir. Protams, pras vēl, bet nu, es vēl neesmu sastaps, kas nepras vēl. Es esmu pārliecināts, ka mēs to naudu pārkārtosim, ka viņi jau slēpjas šajā 14,7 miljārdu eiro budžetā, bet mēs redzēsim pēc pusgada, nu vēl faktiski vēl pēc dažiem mēnešiem, būs budžeta pozīcijas, kuras nepildās, tas vienmēr notiek. Un tad mēs varēsim no vienas programmas, kuri paredzēta nauda, kas netiek izmantot, paņemt un, piemēram, novirzīt i veselībai, i izglītībai. Es šobrīd nezinu tieši cik, jo tas mums jau nav zināms, bet es esmu pārliecināts un pieredze rāda, ka no 14, nu, jo mums ir vairāk kā 14 miljārdu budžets un citos gados apmēram 100 miljonu
vismaz, kas netiek izmantot. Šogad 2 miljārdi vairāk ir budžets nekā pērnā. Tas nozīmē, tur droši vien mums ir šobrīd, kamēr mēs te sēšam, 100 pat vairāk miljoni, kuri netiks izmantoti, kurus mēs varēsim šeit izmantot. Tātad, ja vienā mierā šim jautājumam pieiet, viens, vienoties, kā sakārtosim sistēmu, un divi, skatīties, kā mēs varam no vienas, no otras programmas, nu, varbūt pa mazām summām. Bet tātad šobrīd izskatās, ka skolotāju arotbiedrības organizētā protesta akcija visticamāk notiks. Valdība saka, tas ir demokrātiskas tiesības, bet turpina strādāt pie tā, pie kā turpina. Tā? Es turpināšu strādāt, izglītības ministrija turpinās strādāt pie risinājumiem. Ja pedagogi izvēlas iet streikot, es neredzu, kā tas kaut ko izmainīs. Nu, tāpēc, ka iet streikot, neradīsies vairāk naudas. Es neplānoju piedāvāt nodokļu pieaugumu, lai it kā viegli roku atrisināt, bet faktiski gādāt jaunas problēmas. Un naudu mēs nevaram, šodien ir vēl marts, mēs vēl neredzam, kuras ir tās programmas, kuras nepildās. Bet es zinu, ka tādas programmas būs, mēs jau esam vienojušies, tad, kad atklāsies šīs nepildītās naudas, nevis ministrija pat iekšēji pārkārtos, bet mēs atpakaļ uz valdības galdu, un tad mēs varēsim novirzīt konkrēti šīm vajadzībām. Par vēl izglītības ministrijas pārziņā esošu jomu gribu arī jums jautāt. Sakiet, lūdzu, vai jūs atbalstat izglītības ministras nostāju, ka Latvijas sportistiem, kuri piedalās komercsacensībās ārzemēs, ja šajā sacensībās piedalās kaut vai viens Krievijas sportists, tiek atņemts valsts finansējums. Vai jūs piekrītat šai pozīcijai? Es domāju, ka ir diezgan skarbi laiki, un tā jau nav tikai mūsu ministrijas pozīcija. Tur ir daudz valstu pozīcijas šādas. Nu, ir. Ukrainas riteņbraukšanas savienība ir aicinājusi Latviju tā nerīkoties un nesodīt Latvijas sportistus par to, kur viņi nav vainīgi. Es izskan pat teizi, ka mēs esam vairāk ukraiņi nekā paši ukraiņi šajā jautājumā. Es domāju, ka te viedokļi droši vien dalās, un protams, tādā individuāla līmenī es varētu izprast frustrāciju. Šī nav ne pirmā reize vēsturē, ne droši vien, diemžēl, pēdējā reize, ka šādi jautājumi parādīsies. Šobrīd es domāju, ka tas virziens, kurā ministri iet, ir pareizais virziens. Vai tur vēl vajadzētu varbūt pārdomāt? Es neesmu tik dziļi šajā lietā iedziļinājies, bet es zinu vienu lietu. Krievija šobrīd brutāli cenšas izmainīt pasaules un Eiropas kārtību. Faktiski viņi apdraud arī Baltijas valstu drošību līdz ar to. Ja viņi pierāda, ka viņi ir gatavi karot vienā valstī, nu, mēs esam NATO, mēs esam Eiropas Savienībā, bet tas ir pilnīgi destabilizējoši. Kas tam mums pasaulē ir jādara, lai teikt, mēs ar šādu valsts nesadarbosim? Un tieši kā Latvijas sportistiem finansējuma atņemšana ir kaitējusi Krievijai? Ir jautājums, vai Krievijas sportistus un viņu sistēmu var vai nevar leģitimizēt. Un tas ir jautājums par leģitimizāciju. Un es domāju, ka viņš nav viegls jautājums. Un es domāju, ka viņš ir arī daudziem dziļi emocionāls jautājums. Bet faktiski ir par to, nu, piemēram, Krievijas diplomāti, kaut kur ir mūsu Saeimas ārlietu komisijas vadītājs, ļoti labi uzstājās, pateikdams, ko viņš domāja, ka Krieva delegācija tur ir, ka viņi neiedarās tajā vietā. Un otrs teikt, bet paga, mums taču jārunā. Nu, ir vai nav šajā gadījumā? Un ir jautājums, cik tālu un kur ir robeža. Ja, šeit vietu, no, labi, man liekas, ka mēs Dakšiņi ar karotu salīdzinām, bet iesim tālāk. Jā, ārkārtīgi būtisks jautājums ir viens, arī mēģināsim vairākus pagūt, bet medicīna, veselības aprūpe, to mēs nekādu nevaram nepieminēt, jo tiešām mediķi vairāk kārt jau pieminējuši, ka jāgatavojas diezgan pamatīgai krīzai uz vasaras vidu varbūt, jo vienkārši nepietiks faktiski līdzekļu dažādu pakalpojumu sniegšanai. Esam dzirdējuši skaitļus, ka 306 miljoniem bija jābūt saskaņā ar pamatnostādnēm, ir piešķirta 88, palielinājums ir, bet ārkārtīgi tālu no tā, lai varētu visu nosekt. Tas, ka jūs teicāt par skolotājiem, ka vairāk stāv pozā un nekādas pārmaiņas, tikai vairāk naudas, šeit veselībā ir runa par to, ka hronisks finansējums, cilvēku resursu trūkums, ko tikai papildu naudu varot risināt. Kā jūs uz šo skatāties? Vai ir kaut kādas iespējas? Aizsalnietas kundzes, ap citu, vakar mums teica, ka varbūt varētu pat tikt pieļauts lielāks budžeta deficīts no Eiropas komisijas puses. Vēlreiz, ja mēs esam gatavi palielināt nodokļus vai krasi palielināt budžeta deficītu, mēs šajā virzienā varētu iet, tikai es gribu atgādināt, ka ceļot nodokļus plus milzu neapmierinātību, es pats to virzienu neatbalstu. Un
palielinot deficītu, tas ir tāpatās, ka visi, kuriem ir hipotēkas un aizņemtā nauda, saprot, ka kredīti būs dārgāk. Kāpēc jau reitinga aģentūras teiks, ka Latvijas valdība vairs nav, varētu teikt, tāda konzervatīva budžeta jautājumos, bet tagad jau sāk uzvesties kā dienvidvalsts. Ja tas kā dienvidu gadiem ilgi centušies atrisināt savas problēmas, aizņemoties aizvien vairāk. Bet ir cits variants, kā ne papildu nauda, lai mēs nenonākam kaut kādā, nezinu, vēl nedefinētā krīzē uz gadu. Papildus nauda ir caur budžeta pārskatīšanu. 14,7 miljārdu, ko ministrijas ir uzstādījušas, valdība un saima ir apstiprinājušas, būs neizpildītas programmas. Un mēs to naudu, tad, kad mēs redzam, ka viņi nepildās, virzīsim uz mūsu galvenajām prioritātēm, kā mēs šorīt runājam, un visi jau saprot, ka starp tām ir izglītība un veselības aprūpe, kur ir vajadzīga papildus nauda. Tātad neviens no valdības puses nesaka, ka nevajadzētu papildus naudu, bet es gribu atgādināt, ka faktiski ir diezgan paralēli veselības aprūpes sistēmā. Aizmirst skatīt visu sistēmu no pacienta viedokļa. No pacienta viedokļa mums ir ļoti daudz problēmas sistēmā. Mums ir atkal līdzīgi kā izglītībā, man ir dažādi arotbiedrība pārstāvi, kas saka, ka sistēma ir vislabākā kārtībā. Dodiet tik naudu. Es tam apgalvojumam nepiekrīt. Un tā nav patiesība, ko stāst. Sistēma nav vislabākā kārtībā. Man liekas, jebkurš to skaidru un gaišu var redzēt. Ārsts, tā kā skolotājs, spies skraidīt pa dažādām, es atmanies skraidīt, nu, braukt pa dažādām slimnicām, salasīt sev algu. Algas pēc vidu datiem ārstiem nav zemas. Viņas ir krietni virs divreiz tautsējumības vidējā. Nu, tur ir 4000, 6000, 11000. Tur ir faktiski daudziem ir ļoti lielas algas, arī pat vidēji visiem ir lielas algas. Bet sistēma nav caurskatāma. Mēs turpinām apkalpot cilvēkus pēc personu kodas, arī ja viņi dzīvo, strādā, maksā nodokļus citā valstī. Mums ir nesakārtota sistēma. Mums nav veselības apdrošināšanas, mums nav sistēma, kas uzskaita. Un mums arī nav sakārtots tīkls, līdzīgi kā skolās. Tātad sakārtosim tīklu, ieviesīsim apdrošināšanu un paralēli... Šogad? Darbs ir apdrošināšanas ieviešanas sāksies. Ministrijai mēs apņēmamies veidot valdību, ka ministrija izstrādās. Visi piekrit no koalīcijas partneriem, ka mums uz šo ir jāiet. Viengadu laikā vai to var ieviest, es šaubos viengadu laikā izstrādāt, to gan var. Un sakārtosim sistēmu paralēli. Liksim vairāk naudu, un naudu nevis iesim parādos un nevis celsim nodokļos, bet meklēsim un pārkārtosim esošo budžetu pa labu šīm prioritātēm. Meģelsons kundze mums minēja, ka vismaz 14% no valsts sociālās apdrošināšanas nodokļu būtu jānovirza veselībai. Vai tas ir virziens, kuru var iet? Ja mēs runājam par apdrošināšanu. Te jau tas pats. Katrs tik skatās, iedomājieties no mani viedokļi. Man ir drošības jautājumi, kas ir svarīgi. Man ir Real Baltic Economics attīstības. Sociālais budžets ir mūsu pensijas. Mēs varam 14% no soc budžeta novirzīt veselības aprūpei. Tātad ierosinājums faktiski ir atņemt pensionāriem pensijas. Es taču to nevaru pieļaut. Un tas nozīmē labi. Tas ir atkal viens piedāvājums, kas skatās nevis uz visu ainu, bet skatās šauri, ka varētu teikt, neinteresējoties par pārējiem, kas man ir vajadzīgs. Bet mana atbildība, un kuram manā krēslā atbildība ir skatīties uz visu kopumu. Tātad, vai sociālo nodoklu varētu dažādi pārdalīt, pilnīgi iespējams. Bet tāpēc vien jau neradīsies vairāk naudas, jo pārkārtojot nodoklu veselībai, tad ir jautājums, kas aizvietos un no kurienes būs tas, kur tas budžets šobrīd tiek izmantots. Jo viņš jau neuzkrājās. Pavisam īsi pabeidzot par veselības tematu, jūs teicāt, es gribu skatīties no pacienta viedokļa, un tas tiešām ir ļoti svarīgi. Tajā brīdī, kad pacients, piemēram, onkoloģijas pacients, redz, ka zāles, ko viņš var saņemt Latvijā, nav tik efektīvas kā zāles, ko viņš var saņemt tepat kaimiņos Lietuvā vai Igaunijā. Runājot par inovatīvajiem medikamentiem, Latvijā ir maz inovatīvo medikamentu. Latvijā ir maz arī no valsts kompensētu dažādu, ne tikai par onkoloģiju runājot, citu medikamentu. Ja mēs skatāmies no pacienta viedokļa, tad kur tad ir tas risinājums? Risinājums ir, viņš ir daudzās vietās. Pirmkārt, mēs no gadu uz gadu esam likuši naudu veselības aprūpē. Veselības ministrija pat ir izvēlējusies, kā sadalīt.
Liela daļa pamatā gājusi ārsta algās, netik daudz, piemēram, medikamentiem, kas ir pacientiem. Šogad 3 miljoni tika novirzīti onkoloģijai. Es neesmu šobrīd ieskatījies, cik tas faktiski aiziet zālēm, kā tas bija politiski domāts, un cik viņš atkal aiziet algās vai administratīvos izdomos. Bet atvēlējuši to naudu, papildus mēs esam vai pietiek šaubos. Bet no pacienta viedokļa, kur ir tīkla nesakārtošanas problēma? Pacients ir ar kādu akūtu kaitu, mediķi, tad ir ātrā medicīniskā palīdzība, aizved uz tuvāko slimnīcu, kur sniedz pakalpojumu. Uz papīra pakalpojums ir, dabā nav, bet to pacientu vēl marinē šajā slimnīcā, kas nespēj sniegt palīdzību, jo uz papīra ir un slimnīca negrib zaudēt finansēm. Mēs par šo esam pacientu jau runāju. Dzīvība ir apdraudēta, un tāpēc ir jākārto sistēmu. Un tie, kas stāst jums vai man vai medijiem, ka sistēma strādā un visi kārtībā, viņi nestāst patiesību. Es pat teiktu tik tālu, kas, ja nav patiesība, tad tas jau sanāk meli. Nestrādā sistēma pareizi, bet viņu var sakārtot un papildus naudu pārkārtojot no pārējā budžeta. Pakāpeniski to var izdarīt. Mēs tādam pamatīgam augonim tikām, protams, arī veselības aprūpē. Pēdējā lieta, domāju, gribam vaicāt, jūs pieminējāt vairāk kārt arī šīs sarunas gaitā aizsardzību, kā tēmu, no kuras, nu, protams, nevar neko šķērēt nost arī šajos ģeopolitiskajos apstākļos. Kā ir, mēs, protams, ka tērēsim tur milzīgus līdzekļus arī, kā tiek garantēts, ka tur nozarē, kas tomēr prasa zināmu slepenību, kā mēs zinām, katrs eiro tiek tērēts godprātīgi un nesautīgi. Un vai ir tiešām pietiekami efektīvs mehānisms, kas nodrošina šo līdzekļu izlietošanas pārskatīšanu? Vakar mums valdībā Straumskungs Knaba, tātad korupcijas novēršanas apkarošanas biroja vadītājs, bija valdības sēdē. Viņš stāstīja gan par pērnā gadu paveikto un arī par turpmāko 3 gadu plānoto. Es uzdevu vienu konkrētu jautājumu, vai viņi pastiprināti strādā jau aizsardzības sistēmā, un atbildi bija jā. Un es esmu pārliecināts, ka mums ir, mums tiešām reāli ir tagad kompetentes iestādes. Mēs redzam no tā, kas ir atklāts ieņēmumu dienestā. Nu, tas ir nepieļauj, bet ir atklāts. Tātad mūsu valsts tiesību sargojošām iestādēm ir zobi. Viņi ieies tagad arī iekšā aizsardzības sistēmā. Ja tur būs jāveic kāds plašāks audits, es to arī ierosināšu. Bet šobrīd mums šīs iestādes strādā ar šo vienu skandālu, kas ir parādījies, kur man nav skaidrs, kā tas ir. Es esmu pārliecināts, ka tiks ar to galā un to nogriezīs kā ar nazi. Jūs esat droši, ka vairāk tādu brīvumu neatrasīs? Es esmu droši, ka ja ir kas vēl, ka tas viss tiks atklāts. Jo un kad turpmāk teikt, nekas tāds vairs nebūs vienkārši iespējams. Mēs strādājam, mums visai sabiedrībai jāstrādā, lai tā nebūtu. Un atcerēsimies, negodīgi cilvēki, nu, tie, kas grib pārkāpt likumu, viņi, nu, cik procents sabiedrībā ir, mūsu droši vien tāpatās kā citur. Mums ir svarīgi, ka ir sistēmas un kārtība, kas neļauj viņiem izpausties. Un es pie tā turpināšu strādāt. Ministra prezidents Krišjāns Kariņš, liels paldies. Paldies par sarunu šajā rītā. Atgādināsim arī, ka Kariņa kungs dosies uz Poliju šajā dienā, lai tiktos ar Polijas premjeru, ar kolēģi Matejošu Moravecki, lai runātu par reģionu drošības stiprināšanu. Bet savukārt aizsardzības ministra Ināra Mūrniece jāiztur uzticības balsojums Saeimā, jo opozīcija prasījusi tieši saistībā ar šo aizsardzības ministrijas pārtikas iepirkumu arī viņas atstādināšanu no